Plūdi Vācijā, karstuma vilnis Latvijā. Tā vairs nav tikai teorija par klimata izmaiņām, bet reālas sekas. Bioloģiskā daudzveidība strauji samazinās, un šīs pārmaiņas ir veicinājis cilvēks. Lai šīs pārmaiņas apturētu, Eiropas Savienība ir apņēmusies līdz 2050. Gadam panākt klimata neutralitāti un noteikusi savu zaļo kursu. Taču saimniekot videi draudzīgi, varam jau šodien. Un par to stāstīsim sižetu sērijā Rītdiena sākas šodien. Ceturtdienās RTV ziņās 7:00.